Šodien mēs ciemojāmies Brēļos dienas aprūpes centrā pieaugušiem ar garīga rakstura traucējumiem, kas ir tāpēc Latgales plānošanas reģiona destinacionalizācijas plāna ietvaros. Mums ir liels prieks, ka tagad personas ar garīga rakstura traucējumiem ir pieejamas tādas plašas telpas ar visādām nodarbēm, ar visu iespējamu inventāru. Un arī šodien ir tik burvīgs pavasarīgs laiks, tā kā lai šodien visa diena ir burvīga un visiem izdevusies. Šo dienas aprūpes centru deinstitucionalizācijas projektu ietvaros apmeklē vidēji 10 pilngadīgas personas ar garīga rakstura traucējumiem. Viņi pie mums uzturās pilnu darba dienu, līdzīgi kā mazie bērni iet uz dārziņu, tā arī vecāku pieaugušie bērni apmeklē šo iestādi un šeit pavada lietderīgi laiku. Viņiem ir iespēja šeit gan piedalīties kulinārajās nodarbībās, gan dažādās radošās aktivitātēs strādāt ar dabas materiāliem. Nu, pat no februārā beigām marta sākuma esam atsākuši arī keramikas nodarbības un nodarbības ar fizioterapeitu, lai viņus teikt tā izkustinātu un saturīgi pavadītu savu brīvo laiku, bet arī aprīlī atsāksies šūšanas darbnīcā, lai dažādotu viņu nodarbes. Šeit viņi satiekas ar līdzīgi domājošajiem, šeit viņi svin savas dzimšanas dienas, šeit viņi arī izstāsta kādu savu bēdu, izstāsta savus priekus. Ar viņiem ikdienā strādā divas aprūpētājas, lielu ieguldījumu dot arī dienas aprūpes centra vadītāja, psihologs un, protams, arī sociālais darbinieks. Un tas viss ir tāds liels komandas darbs, lai šī mērķa grupa šeit justos gaidīta un būtu iekļausies mūsu arī sabiedrībā. Šo burvīgo darbu? Jā, šo burvīgo darbu mēs uztaisījām par abiem. No forši. Kā jums patīk šeit darboties? Jā. Работаем, мы все, и сикли, и палки в Украине. Там, на, Занятия много, все, и там, и все, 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 и все,